Vizītes sākumā Baltijas valstu un Islandes ministri kopīgi tikās ar Gruzijas prezidentu Salomi Zurabišvili, premjeru Irakliju Kobahidzi un citām amatpersonām, kā arī opozīcijas politiķiem un nevalstiskajām organizācijām. Programma bija salīdzinoši sabalansēta, lai līdzvērtīgu uzmanību atvēlētu gan pozīcijai, gan opozīcijai. Bet vakarā katram ministram bija sava individuālā neoficiālā programma. Lietuvas, Igaunijas un Islandes ārlietu ministri piedalījās protesta gājienā un pat uzstājās ar runu demonstrantiem pie parlamenta. Katrs no mums gājis citādi ceļu pēdējos 30 gados, un kaut arī mums nepatīk tikt atzīmētiem kā postpadomju valstis, mūs saista kopīga vēsture un kopīgas vēlmes. Latvijas ārlietu ministre Baiba Braža nepiedalījās pašos protestos kā dalībniece, proti nekāp uz skatuves un neteica runas. Taču brīdī, kad protestu pasākums tuvojās izskaņai, arī viņa iznāca no viesnīcas un ieradās laukumā pie parlamenta. Vai ir pareizi piedalīties šajā mītiņā, ko rīko opozīcija pret valdību? Es nepiedalos mītiņā. Esmu šeit, lai izteiktu savu atbalstu Eiropas ideāliem, par ko mēs visi iestājamies. Un kā jau teicu, es atceros 1989. Gada 9. Aprīli, kad padomi vara uzbruka gruzīniem, kas tūlaik protestos pieprasīja brīvību. Ir svarīga šī pulcēšanās brīvība, izteikšanās brīvība, biedrošanās brīvība. Un ļoti svarīgi redzēt savu nākotni Eiropā. Tādēļ es esmu šeit. Tas nav par Gruzijas iekšējo politiku. Esmu Eiropiete. Un gruzīni arī ir eiropieši? Gruzīni ir eiropieši. Mēs tur visi esam kopā. Protestētāji, protams, Baltijas ministrus tur uzņēma ar sajūsmu, bet acu mirklī reaģēja arī valdošās partijas Gruzijas sāpnis politiķi. Piemēram, Tbilisi mērs Kaha Kaladze to nosauca par, citēju, ārzemnieku mēģinājumu veikt valsts apvērsumu. Tā nav draudzība, tas ir tieši naidīgums, komentēja Kaladze. Gruzijas parlaments spīkers Salva Papuašvili teica, citēju, ārzemju politiķu pievienošanās pret valdību vērstiem radikāļu protestiem ir nedraudzīga rīcība pret Gruzijas tautu. Viņš arī pielīdzina Baltijas ministrus Krievijas varai, kas mēģina citās valstīs ieviest savu kārtību. Ministru dalību protestos nosodījuši arī citu partijas Gruzijas sapnes pārstāvi. Bet oficiālu protesta notu no Gruzijas ārlietu ministrijas Latvijas vēstniecība pagaidām nav saņēmusi. Nekāda oficiāla reakcija nav bijusi, un arī, kā teikt, es domāju, ka tā nebūtu pamatot, jo vakar mūsu ministre nepiedalījās demonstrācijā, bet viņa gribēja, kā teikt, savām acīm pati redzēt, iepazīties ar to, būt atsulieciniece. Vismaz pagaidām protesta notas nav saņēmušas arī citu Baltijas valstu pārstāvniecības, bet nevar izslēgt, ka oficiālās Gruzijas reakcija varētu sekot vēlāk. Ģirds Zvirbulis, Olofs Peršovics, Latvijas televīzija no Tbilisi, Gruzijā.